Re! Viss ēters ir te! Rīt, 3. janvārī, aprit 100 gadi, kopš sākās Polijas un Latvijas kopīgs uzbrukums Padomju Krievijas sarkanās armijas karavīriem Latgales atbrīvošanai. Par atceres pasākumiem Daugavpilī un Krāslavā šobrīd esam sazvanījušies ar Zemesardzes 3. Latgales brigādes komandieri pulkvedža leitnantu Gunāru Vizuli. Labrīt! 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 Sekojot līdzi vēsturiskajiem notikumiem 2020. Gadā, turpinām svinēt neatkarības kara 100 gadi, ko aizsākām iepriekšējā gada sākumā Liepājā. Ko par tā laika notikumiem mums vēsta vēsture Latgales atbrīvošanas sakarā? Jā, nu, kā jūs noteikti arī visi jau zināt šo vēsturi, tad Latgales atbrīvošana bija pēdējais posms, lai mēs atgūtu Latvijas neatkarību. Un tāpēc jau 19. Gada noslēguma tika ar Polijas bruņotiem spēkiem par kopēju operāciju, kura saucamā ziema, un tad 3. Janvārī uzsākās jau agrā rīta Daugavpils atbrīvošana. Tātad arī atcerotos šo 100 gadi mēs kopā ar Polijas vēstniecību organizējam virkni pasākumu par godu Latgales 100 gades atbrīvošanai. Un sākot jau ar 3. Janvārī mēs tad arī uzsāksim pasākumus Daugavpilī pie Slobodkas krusta, pie šīs vietas, kur 1920. Gadā gāja bojā vairāki poļu karavīri, un tur ir uzcelts 13 metru lielais piemiņas krusts. Tad mēs turpināsim mūsu kopējos pasākumus pie Daugavpils domes ēkas, kur tad mēs atjaunosim okupācijas gados iznīcināto plāksni, kas veltīta pilsētas atbrīvošanai no lieliniekiem. Savukārt pēcpusdienā turpināsim savus pasākumus Krāslavā, kur notiks svinīgais dievkalpojums, un mēs atklāsim restaurētu pieminekli Latgales atbrīvošanas kritušajiem poļu karavīriem Krāslavas kapos. Un arī sekot līdzi vēsturiskiem notikumiem, tad mēs arī pieminēsim visus šīs kaujas pa visu Latgali, un 16. janvārī mums būs svinīgais pasākums Rušinīca Feimaņu pagasta, kur mēs atklāsim piemiņas stendu Latvijas 3. Jelgavas kaņieku pulka kritušiem karavīriem. Tad mums notiksies Nacionālo bruņoto spēku dienas gan Preļos 18. Janvārī, gan lielais svinīgais pasākums 21. Janvārī Rēzekļi, kur tad mēs arī svinēsim Latgales atbrīvošanu. Jā. Un tad noslēguma pasākums mums notiksies 26. Janvārī Ludzā. Kā jūs arī redzat, tad mēs arī centamies saglabāt šo vēsturisko saikni, jā, un tad parādīt, ka tā Latgales atbrīvošana notika no janvara līdz februāra sākumam, jā, un tad mēs arī pieminēsim šos visas kaujas, jā, un šīs visas vietas. Kā arī, protams, noslēgumā lielākais mūsu pasākums, tā ir mūsu reģionālā parāde Daugavpilī 4. Maijā, kur piedalīsies Nacionālo bruņoto spēku un NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijas karavīru vienība, kur arī, protams, ir arī poļu Nacionālo bruņoto vienība un tehnika. Ar to tas ir simbols mūsu, ka Latvijas armijas valsts aizsardzība ir ne tikai mūsu, bet arī mūsu sabiedrotu uzdevums, jā, un ka neskatoties jau uz gadsimtu, mēs nezaudējam šo ciešo saikni. Nu ko, ļoti daudz dažādu pasākumu, patiešām ļoti plaša programma. Vēl pavisam īsi vēlējos pajautāt. Nu, ņemot vērā, ka, protams, valsts 100 gadi ir nosvināta arī Latvijas armijas 100 gadi, ir daudz dažādu pasākumu bijis. Ir šī ļoti skaistā vērienīgā mākslas filma, kinofilma Dveseļa putens. Tad sajūta rodas, ka interesi par vēsturi tā kā pastiprinās. Nu, ja vismaz vairāk to, kas notiek sociālajos tīklos. Vai jūs arī izjūtat, ka, nu, piemēram, no jauniešu puses interese par vēsturi pastiprinātos? Nu, tieši tā, un to mēs arī izbaudām ar to, ka mūsu zemesargu skaits ar katru gadu pieaug, un mēs tā domājam, ka tieši tautas patriotisms un valsts mīlestība ir ļāvusi saglabāt un attīstīt tieši zemesardzi visu šo 30 gadu garumu. Katru dienu mums zemesargu skaits Latgalē un visa Latvijā pieauga, un viennozīmīgi lielākai daļai no tiem tā ir patriotisko jūtu vadītas vēlmes iesaistīties zemesardzē un savas valsts aizsardzība. Dažiem tas ir vēlme pārbaudīt sevi, bet viennozīmīgi, jā, es tā domāju, ka tieši patriotisms un šī saikne ar vēsturi un zināšanā, kā mēs izcīnījām savu neatkarību, arī ir tas vadmotīvs, lai zemesardzē un bruņoto spēki attīstītos.
Ko, labi, paldies. Paldies, teiksim jums, un lai rītā tiešām izdevies pasākums, atgādināšu, ka šodien sazinājamies ar Zemesardzes 3. Latgales brigādes komandieri pulkvežu leitnantu Gunāru Vizuli.